Re, viss ēters ir te! Roberts Vakmens, Eiropas vicečempions smaļošanā ir pie mums iepaldējis vai ierējis Zaķislavu par spīti, nu, varbūt netik labiem laikapstākļiem, bet kā tev, Robert, protams, laikapstākļus neizvēlās, kā tev varbūt lietas laikā ir aizvadīt treniņus vai sacensības? Nu, treniņi, protams, nav patīkami lietas laikā, bet ir jādara tas, kas ir jādara. Bet sacensībās jau godīgi man patīk lietas laikā ērēt, jo citi varbūt tās, viņiem tas augstums ir īsti nepatīk, bet man es pie tā augstumas pieredzes Latvijā, tā kā man patīkami ir. Savā improvizētajā Juglas Olmskajā centrā airēšanas bāzē, nu, noteikti nākas ne tikai ar lietu saskarties, bet ar vēsākiem laikapstākļiem. Jā, tur sanāk bišķīt augstākos laikos arī paērēt, jā. Mums šobrīd aiz muguras ir tavs sudraba brauciens, tomēr laikam ne ar tik labām emocijām atskaties, jo finišā bija paziņots, ka tu esi izcīnījis Eiropas titulu. Nu jā, tur bija ļoti interesanti, tur bija tā, ka es finišēju un tur visi ļoti tuvu sabraucu un es īsti nevarēju saprast, vai tad es esmu pirmais, otrais, trešais vai vispār vēl esmu trīniekā un pēc tam tā kā parādīja to, ka jā, es esmu pirmais un es jau, kad biju nogājis nos no ūdens, gāju jau ģērbties uz apbalvošanu, vēl projām bija tā, kad es biju pirmais, bet pēc kaut kādām 5 minūtēm pateicu, ka nē, es esmu tomēr otrais un tad bija tāds. Jā, tā bija tā gandarījuma sajūta. Varam redzēt šeit. Šeit es vēl esmu pirmais. Šeit vēl esmu pirmais. Tad kāds tad bija pēc otrās vietas paziņošanas? Nē, tad es biju tāds, nu, tās pirmās emocijas, zikā, ka tev paziņo, ka tu esi pirmais, un kad es varēšu dzirdēt Latvijas himnu, un pēc tam pasaka, ka nē, otrais tu esi. Protams, patīkam, ja uzreiz pateikt, ka esmu dabūjis sudrabu, tad būtu savādāks, patīkamāks sajūts par to, kad man sākumā pasaka pirmais un pēc tam otrais. Jā. Bet pēc ceturtās vietas pasaulē tagad otrā vieta Eiropā. Kā tu rezumē, laba sezonas izskaņa? Jābūt zelts, jābūt labāk, ja, bet tā ļoti labi. Es esmu apmierināts ar visu to, ka šosezonu es tie ir tikai gatavojos 500 metriem. Bet izdevās ļoti labi nostartēt 200 metros vienēkā gan pasaules čempionātā, gan šeit Eiropā. Bet tā esmu ļoti, ļoti priecīgs arī par to, ka Eiropas čempionātā startējām arī četriniekā ar Džekiem, kur mēs ļoti labi nostartējām. Bijām desmitie, ļoti nedaudz pietrūka līdz A finālam, bet mums šī desmitā vieta deva tiesību startēt nākamgad Eiropas spēlēs. Gandrīz tieši pirms gada Tokijā tu debitēji Olmskajās spēlēs un savā debijas reizē izcīnīja 8. Vietu 200 metros. 200 metros arī sudrabs tev Eiropas čempionātā un arī pasaulē 4. Jā. Vieta. Ņemot vērā, ka nākamajās Olmskajās spēlēs šīs distances vairs nav, ar kādām sajūtām tu vispār turpini šajās distancēs piedalīties? Es to man vienkārši ļoti, ļoti tūp pie sirdsē 200 metru. Un ja es labi braucu, kāpēc man nebraukt, un jebkurā gadījumā, ja izdodas izcīnīt medaļas, tad tās medaļas jau vienmēr atcerēsies, un to, kad pa vismaz var uz televīziju atbraukt, parādīt laivu, un jā. Bet kā tur tagad palūkojas? Gads ir pagājis. Ir nedaudz nosēdušās emocijas? Ir nosēdušās, jā, bet šitādi kadri nemaz neesmu redzējis. Bet no vienas puses bišķīt bēdīgi ir to, ka tie 200 metri vairs nebūs. Un kad tā ir viena no skatāmākajām arī. Jā, 200 metri princi. Bija jā, ir skatāmāks, ļoti spēcīgs un jā, ļoti tuvu sirdī. Bet četriniekā man arī patīk strādāt. Savādāk, tādā savā ziņā man arī jauna motivācija, jauna deksme. Turpinu strādāt, kaut kas jauns un kaut kāda jauna lieta, kurā es gribu sev pierādīt un parādīt to, ka es varu, mēs varam un Latvija var. Bet četrinieks tas ir tas, kas būs tavā uzmanībā šobrīd un viss tā laiks vēl veltīts tam, lai tad arī tiktu jūs četrinieks. Jā, šobrīd uz nākamo gadu mēs koncentrēsimies tikai uz četrinieku. 200 metrus vienieku, protams, es braukšu, ja būs iespēja apvienot ar četrinieku. Speciāli es vienieku negatavošu, bet es domāju, es tāpat varēšu spējuši braukt vienieku augstā līmenī. Nevaram neprunāt par tavu darbu ieroci vai darbu instrumentu. Man ir divi instrumenti. Divi instrumenti, jā. Vai tu esi iedevis vārdu, vai tev ir šī saikne ar laiku, ka ir jānosauc, ir jāpiešķir kāds varbūt? Ja godīgi, man liekas, ka es jau viņai devu vārdu, bet tu iedevi, man liekas, kārtīgi viņai vārdu sarkanā raķeta, šī sarkanā raķeta divi.
jo olimpiādā es braucu ar citu sarkano raķeti, šo es dabūju tā kā nedaudz pirms rekorda video redzēt. Tā ir oriģinālā. Tā ir oriģinālā sarkanā raķete. Šī ir otrā, jo šeit pišķīt iekšā var redzēt. Mēs varētu aiziet iz laivas, un tad tu kārtīgi tad izstāstīt un parādīt, kas tur mums ir iekšā. Un tur arī skatos, ir kāds vēl pārsteigums. Jā, tu atvedu parādīt šādu tēmu mums medaļas tev Eiropas spēlēs. Jā, mēs varbūt varam kamerā parādīt otrā vieta 200 metru sprint disciplīnā. Otrā pusē tur iegravēts arī vārdiņš. Tev pašam blakus esot iegravē? Nē, to pēc tam, varēja, kad saņēma medaļu, varēja aiziet un saņemt. Par pašu laivu viņi izskatās gan apjomīgi, te mums jau tehniķi jau bažījās, izdosies viņu ievest studijā, bet cik viņi svar? Kaut arī viņi izskatās tādu lielu, viņi īstenībā svar mazāk pa 12 kg, man viņi svar 12,08, jo minimālais svars, ar kuru var pielīties, ir 12 kg. Viņi ir 5 metri un 10 centimetri gara. Un jā, šeit var iekšā redzēt, šeit es sēžu šajā te vietā. Grūti iedomāties, ka tās ražens vīrs var ietilpināties. Tic vai ne, bet ir džeki, kas ir lielāk arī pa manīm. Tagad, kad Eiropas čempions Portugāls, kas vinnēja, viņš ir garāks un smagāks pa manīm. Un kā šķirās, jo redzam, tur arī attiecīgās iedaļas, pēc kā var pieregulēt sēdekļa pozīciju? Jā, tu vari sēdēt tuvāk, tālāk uz priekšu. Šeit kamerā nevar redzēt, bet tur iekšā ir kājbals un tāds maza stūrīte, jo aizmugurē laivā ir stūrīte, un es ar kāju varu stūrēt, un šie tas triķi, tā kā es varu novirzīt laivu uz vienu aiz otru. Bet tās korekcijas viņas nav ļoti lielas. Nē, 200 metros vispār bez neko nestūrēju. Tas ir treniņos, lai varētu apgriezties un ērēt apakaļ. Un kā četriniekos, kas mainās, ir jāpierot, ka tev priekšā? Un jā, četriniekā es sēžu otrajā numurā, un priekšējais tikai var stūrēt. Un tad brīžiem, kad es gribu pats pastūrēt, es it kā mēģinu savu kāju pagriezt, bet nekas nenotiek, jo tikai priekšējais var stūrēt. Tad mēs tikai viņam sakam, kur jābrauc. Mēs fonā redzam tavu juglas Olmsko centru, kā viņu pats esi nodēvējis, kur tu arī airē. Kas ir tas starta ātrums, nu, ko var uzņemt šajā sprint disciplīnā? Varbūt var iedot kādu salīdzinājumu. Nu, tas vidējais ātrums, ko 200 metros mēs noturam, ir ātri ir 21,5 km/h. Tas ir tad, ja tu brauc tādā ātrumā, tad tu vari cīnīties par top 6 pasaules līmenī. Bet mans maksimālais ātrums, ko esmu braucis, ir 24 km/h. 24,2. Kas varbūt neizklausās tik daudz, bet uz ūdens? Uz ūdens tas ir, tas nav viegli. Jā. Mēs redzam, ka ir arī īpašs krāsojums, ne tikai krāsa ziņā, bet arī simbolu ziņā. Cik tev pašam ir svarīgi, kas tev ir uz laivas? Ja godīgi, ļoti svarīgi man tas nav. Ja man būtu iespējas, neko neliktu, bet ir lietas, ko ir obligāti jāliekt Latvijas uzlīme, Pasaules kanoju federācijas vārdu pirmo burtu un uzvārdu. Un tad, kad man bija iespēja pasūtīt šo laivu, es noteikti gribēju šādu speciālo 2020 Tokijas krāsojumu ar manu vārdu uzvārdu iekšpusē. Un šo es vienkārši gribēju tādu nedaudz latvisko zīmu. Un, jā, bet krāsa man tāda man ļoti patīk šī krāsa. Viņa ļoti labi izskatās arī uz ūdens. Kamera priekšā viņa ļoti labi. Jā, tā kā nekas īpaši. Man patīk vienkārši, bet gaumīgi. Bet rezultāti dot. Jā. Paldies, Robert, ka atvēlēji laiku un tik agri pie mums ierēja iekšā Zaļsala studijā. Un tagad domāju, ka būs jāmēģina ar šo sudrabu laivu arī tālāk doties. Un ko jānovēl, lai tev četriniekos izdodas? Tad nākamreiz mēs nesīsim četrinieku. Nu, tad četriniekos jāmēģināsim. Es jau domāju, kur mēs viņu varētu likt, bet atradīsim vietu. Es domāju, mēs varam mierīgi ienest. Iensīsim. Paldies, Robert. Jā, paldies. Roberts Akmens, Eiropas vicečempions 200 metru smaiļošanas sprints disciplīnā. Šajā vasarā viņam tas izdevies, bet diemžēl šī disciplīna vairs nav Olmsko spēļu programmā, tā kā Robertam nāksies. Un viņš jau to dar pārsēsties uz četriniekiem, kur Latvija tad lūkos iesuļot vai ierēt Olmskajās spēlēs Parīzē. Šobrīd